Dziedot dzimu, dziedot augu, dziedot mūžu nodzīvoju. Nevelti tieši šo skanīgo saukli par savu moto izvēlējies Ikšķeles jauniešu koris Soare, jeb tulkojumā no rumāņu valodas saule. Aizvadītajās brīvdienās Tīnošu kultūras namā tika aicināti draugi, paziņas un vienkārši mākslas mīļotāji, lai klausoties koncertā atzīmētu kora 5 gadu dzimšanas dienu. Soare ir saules koris. Soare ir jauniešu koris. Soare ir sapņu, ideju, cerību koris. Soare ir arī stāsts. Stāsts par mīlestību 5 gadu garumā. Un es šodien šo stāstu drīkst jums izstāstīt. Atgriežoties vēsturē nedaudz, es atceros to 2005. gadu, kad Rudzīškungs arī ļoti labi atcerās, kad bija šis iesniegums, bija šis priekšlikums, un tie cilvēki, kas izskatīja šo iesniegumu, tad arī teica, lai jau meitenes pamēģina, varbūt tas sanāks. Kā redzam, ir sanācis ne pa jokam. Koris dibināts 2005. gada oktobrī, pašu jauniešu iniciatīvas vadīts. Koristi par sevi saka, ka cenšas vienmēr būt smaidīgi un ar smaidu un jauko dziesmu priecēt klausītāju sirdis. Soare koncertējusi Ikšķeles un Tīnošu kultūras namā, Ikšķeles Luterāņu baznīcā, Ikšķeles vidusskolā. Ar dziesmu iepriecināti arī Gaujas pansionāta iemītnieki. Koris piedalījies Ogres operas svētkos, Kurzemes dziesmu svētkos, 1. starptautiskajā koru festivālā 2007. gadā Secē. 2008. gadā nodziedāt arī pirmie kopīgie dziesmu svētki. Neaizmirstamas atmiņas ir par koncertiem ārpus Latvijas, Vācijā, Beļģijā, Holandē un Horvātijā. Soare. Tie ir 45 gaiši, pozitīvi un starojoši jaunieši, kuriem dziedāšana ir neatņemama dzīves sastāvdaļa. Dāts Tribotska, Zanda Treško, Ogres televīzija.